nāk tādi aptuveni no 9 līdz 11 gadi, un tādi, kas jau ar slidot prasmēm jau ir, ja, un mēs tad varam līdz ar ko jau ķerties klāt šortrekam, tāpēc ļoti būtiski, lai būtu tās slidošanas iemaņas tomēr pamata. Šie bērniem šiem labi sanāk, un ja viss mums tur sanāks, un viss būs kārtībā, tad jau pēc pāris gadiem tomēr būs labi. Meitenes arī, un te mums vispār ir 4 meitenes, tā kā, nu, stafetīt arī, mēs drīz jau sāksim mācīties arī stafetu, kur šortrekā ir, nu, tāda būtiska lieta. Svarīgi, kādā veidā viņi atsperas, un tieši taisnītais, jo mums ir, nu, arī ļoti būtiski, tīpaši bērnu vecumā, tieši taisnas atspēriens, ja, un vēlāk būs būtiskāk tas pagrieziens, bet šobrīd pirmais, ko mēs daram, mācamies, ir taisnas atspēriens, un visus pakārtotos tam uzdevums, un dažādas tās modifikācijas, lai varētu viņi apgūt to labi. Nu, tas sporta veids ir tā, ka aptuveni pamati, lai iemācītos šortreku, ir vajadzīgi 5 gadi, un pēc tam jau, nu, tad jau ietāpa nopietno. Pirmos 5 gadus mācās pamatus, gan taisni, gan pagriezieni, viss atspēriens, ja, kā kantīte strādā, viss lietas, un tam ir aptuveni 5 tie gadi vajadzīgi. Ja? Uztaisam piesēdienu. Skats uz priekšu, atsperamies viena, otra pagriezienā tikai ir ārēji.